Re, viss ēters ir te! Un šis straujais degvielas cenu kāpums ietekmē arī sabiedrisko transportu. Pasažieru pārvadājumu pilsētās bez pašvaldību dotācijām nebūtu iespējami, jo biļešu cena nereti ir tikai puse no brauciena vērtības. Tagad degvielas cenām kāpjot var nepietikt arī ar dotācijām. Kāda ir pašvaldību plāna, stāsta Dāvids Frēdenfelds. Visaugstākā viena brauciena cena sabiedriskajā transportā ir Jelgavā. Pērkot biļeti pie vadītāja un maksājot ar skaidru naudu, iekāpjot jāatstāj 1,50 €. Kā redzams grafikā, tas ir 3 reizes vairāk nekā Jēkabpilī, Jūrmalā un Rēzeknē. Bet visi Latvijas televīzijas uzrunātie pārvadātāji norāda, ka braucieni iespējami tikai pateicoties pašvaldību dotācijām. Tā norāda arī Rīgā, un esot laiks domāt par brauciena cenas paaugstināšanu. Es nevaru noliegt, ka par to ir jādomā. Pasažieri, kas šobrīd maksā par vienu braucienu, viņš nesamaksā, nenosēc pilnu, pat pilnu savu braucienu izmaksu. Ja. Tātad pamatā par katru pasažieru pašvaldību piemaksā vismaz pusi. Rēzeknē uzsver, ka brauciena cenas paaugstināšana būs pēdējais veids, kā kompensēt degvielas dārdzību. Pārvadātājs saka, kopš straujā cenu kāpuma Rēzeknē sabiedrisko transportu izmanto arvien vairāk. Ņemot vērā, ka sabiedriskais transports pilda arī sociālo funkciju, mēs sākumā skatām optimizāciju uzņēmumu iekšienē, ka tāds scenārijs nebūs iespējams, runāsim ar mūsu pasūtītāju. Primāri mēs šobrīd skatām uzņēmuma iekšienes darba procesu optimizāciju, izmaksu samazinājumu visās iespējamās pozīcijās. Tomēr uzrunājot pārvadātājus 10 pilsētās, 5 ir vai tiek domāts par biļešu cenu celšanu vai kādu citu veidu, kā kompensēt pašizmaksas celšanos. Pagaidām tikai Daugavpilī brauciena cena ir pacelta – no 50 līdz 70 centiem. Rīgā visticamāk cenas netiks celtas, bet varētu palielināt dotācijas. Ja mēs gribam saglabāt pakalpojumu apjomu tādā pašā apmērā, ja izmaksas pieaug, tad, protams, Rīgas pašvaldība no savas puses skatīsies, cik daudz mēs varam arī dotēt uzņēmumu, lai šo pakalpojumu nodrošinātu. Pārvadātājiem ar pasūtītājiem ir noslēgti līgumi. Par cenu celšanu pārvadātājs pats lemt nevar, bet, piemēram, pārvadātājs Jūrmalas autobusu satiksme informēs domu par vispārēju cenu kāpumu un cer, ka tiks rasts risinājums vainu cenu celšanā vai dotāciju palielināšanā. Bet uzņēmumā Rēzeknes satiksme uzskata, ka atbalsts būtu jāsniedz valstī. Šī ir līdzīga situācija, kā bija ar elektroenerģijas kāpumu iepriekšējā gada beigās. Ļoti ceru, ka mūsu valdība arī skatīs scenārijus, kādā veidā atbalstīt pasažieru pārvadātājus. Bet interesants veids, kā samazināt atsevišķu maršrutu zaudējumus, atrasts Ventspilī. Tur atkarībā no transporta veida un maršruta noteikts dažādas biļešu cenas – no 60 līdz 90 centiem. Dāvids Frenenfelds, Dinija Jemeļjānova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.